Ar līdz šim Latvijā neizmantotu metodi Juglā sākta Velnezera attīrīšana. Ezerā ievada polialumīnija hlorīdu, kas savāc ezera piesārņojumu, lai ūdens kļūtu dzidrāks vien pāris dienu laikā. Ūdens tilpes dzidrums vēl nav redzams, taču paraugs ar attīrītu ezeru ūdeni gan bija apskatāms. To aplūkoja Artūrs Orševskis. Labajā pusē ir tāds Velnezera ūdens, kāds tas ir pašlaik ar lielu fosforu piesārņojumu. Bet blākus, jeb pa vidu redzamais, pēc dažām dienām būs manāms pašā ezerā, tieši tik dzidrs. Pudelītē pa kreisi – polialumīnija hlorīds, ar ko ūdeni attīra pievienots 10 reizes vairāk nekā paredzēts, un tādi nogulumi ezerā neveidosies. Saskaroties ar ūdeni, šis savienojums vienkārši sāk veidot tādas tā kā pārslas. Mēs tā saucam arī par flokulām, kas grimst lejā, un pie šīm pārslām saistās tieši šis te fosfors savienojumi, kas piesaistīsies un paliks tā kā gruntī. Alumīnija sāļu devas ezerā nogādā ar šo ierīci. Savāktais fosfors turpat paliks, un ūdens tīrība saglabāsies. Velnezers piesārņots jau ilgu laiku, kopš laikiem, kad apkārt bija lauksaimniecības zemes nevis daudz dzīvokļu nami. Te mazgāta veļa, peldināti zirgi un piesārņots citos veidos. Turklāt ezeram nav caurteces un ūdens apmaiņa nenotiek. Šeit pilnīgi noteikti ir jānovērš tas, ka tās barības vielas neturpina ienākt ezerā. Kaut kāds pienesums noteikti būs ar noteci, bet pieņemsim no pašiem iedzīvotājiem, lai tā nebūtu, būtu ļoti svarīgi labiekārtot ezera apkārtni, kaut vai izbūvējot kārtīgu tualeti. Iedzīvotāji pētniekiem vaicājuši, vai tas nav kaitīgi un vai ezerā varēs peldēties. To drīkstēs tūlīt pēc darbu pabeigšanas, taču kamēr attīrīšanas laiva ir ezerā, tas nav ieteicams. Īpaši šim projektam Latvijā ir uzbūvēta zviedru lielās laivas, nu teiksim tā, mazā māsīca, lai viņu varētu vieglāk transportēt un ērtāk ar viņu operēt šeit Velnezera krastā. Attīrīšanu bija plānots veikt šī gada pavasarī. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc tas nenotika, bija tieši nepieciešamība pēc mazākas laivas. Ezera krasts ir purvains, un izcelt lielāku laivu bija pārāk izaicinoši, jo tehnika grima nost. Valsts vides dienestā uzsver, ka ierosinātas izmaiņas ministru kabineta noteikumos, lai tajos iekļautu šādu tīrīšanas metodi. Netiek veikta šī te nosēdušo sedimentu uzduļķošana, netiek ņemt ārā grunts, netiek rauti ārā ūdens augi. Tātad, bet tiek ūdens kvalitāte tiek uzlabota ar tādu diezgan saudzīgu metodi. Pēc vides dienesta līdzšinējā vērtējuma negatīva ietekme no šīs metodes nav gaidāma. Principā šo pašu polialumīnija hlorīdu izmanto dzeramā ūdens attīrīšanai. Tā ka mēs ne ar kādu šausmīgu nezinām procesu šeit nenodarbojamies. Velnezera attīrīšanai paredzēti vairāk nekā 11 000 eiro, no kuriem lielākā daļa ir projekta nauda. Artūrs Orševskis, Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.